Re! Viss ēters ir te! Lielākajā daļā Latvijas teritorijas sniega kārtas biezums mērāms pat vairākos desmitos centimetru. Tādēļ tīrot brauktuves un ietves izveidojušās sniega kaudzes. Daļa no tām daudzās pašvaldībās tagad steidz izvest un atzīst, ka šī ir neierasta situācija. Sniegputenes brauktuves pamatīgi sašaurinājas un autovadītājiem daudz vietu ielu krustojumos, pārējās un pieturās jau grūti pāredzēt. Tādēļ vakar vēlā vakarā, kad satiksme rimusies, sniegu izveda no vairāk nekā 20 vietām Balmierā. Pašvaldība iedod mums uzdevumu, kas ir prioritātes. Šobrīd tas ir pārejas pie skolām, pie bērnu dārziem. Nu, tad mēs to arī daram pa naktī, tā lai nevienam netraucētu. Pēdējo divu dienu laikā no pilsētas izvesti vairāk nekā 800 kubikmetri sniega. Vienā kravā ietilpst aptuveni 20 kubikmetri, jeb 5 līdz 10 tonnas. Šādu piekabi, kas atrodas man aiz muguras ar sniegu, var piepildīt 10 līdz 30 minūtēs. Darbs ir laikietilpīgs. Vispirms sniegu sašķūrē vienkopus, tad ar tehniku to iekrauj, lūkojot līdzi vai ar kausu ņemot sniegu, netiek sabojātas ceļazīmes un cita infrastruktūra. Tas, kas mums jau bija plānots, sākotnēji drīz jau mēs būsim jau iztērējuši, bet nu, nekad nav tā, ka palikt kaut kas neizdarīts dēļ naudas trūkuma, lai iedzīvotāji ir mierīgi. Balmieras novada pašvaldībā piebilst, ka šobrīd sniega izvešanas izmaksas ir grūti lēst, jo samaksa veicama par izvesto sniega apjomu. Sniega izvešana no šaurākajām ielām Vecpilsētā sākt arī Cēsīs. Arī tur ceļi atbrīvoti jau no 800 kubikmetriem sniega. Sniega izvešanai atsevišķi mēs tā kā resursus neplānojam. Mums ir šai ielu kopšanai, šis atpakalpojuma līgums, kur ir viss kopā. Jā, nu, jā, šogad, protams, šis bagātīgais sniegs tas ir papildus. Tātad papildus izmaksas šai sniega izvešanai, līdz ar to atkal mazāk. Šie līdzekļi paliks tīrīšanai. Arī Talsos, kur snikšana bija sevišķi intensīva, šodien vairākās centrālajās ielās un krustojumos turpina aizvākt sniega kalnus. Lielā sniega apjoma dēļ nav iespējams pienācīgi iztīrīt gājēju ietves, velosipēdu celiņus un vienkārši fiziski nav kur šo sniegu likt. Primāri svarīgi nodrošināt pietuvi visiem publiskajiem objektiem, tai skaitā izglītības iestādēm, slimnīcai, veselības centram. Latvijas autoceļu uzturētājs līdz šim no pilsētas uz Talsu lidlauku izveduši 450 kubikmetru sniega. Iztīrīti arī daži daudz dzīvokļu nama pagalmi. To, cik daudz līdzekļus sniega izvešana prasīs no pašvaldības budžeta, vēl nav zināms. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija sadarbībā ar TV 9 pakalni.